2025. gads Signet bankai un mūsu meitas uzņēmumiem bija vērienīgs. Esam pieaudzējuši mūsu kredītu portfeli par vairāk nekā 60% un kopējais kredītu portfeļa apjoms grupas līmenī pārsniedza 300 miljonu eiro atzīmi. Esam palaiduši unikālu investīciju produktu, kas ir pieejams visiem Latvijas iedzīvotājiem – Signet Baltic Bond Fund. Arī kapitāla tirgus virzienā gads bija ļoti veiksmīgs. Esam sasnieguši vēsturiski lielākus darījumu apjomus un esam palīdzējuši vairākiem Latvijas uzņēmumiem ienākt kapitāla tirgu ar obligātu emisijām. Latvija ir bagāta ar talantiem. Īstas pērles kultūrā, izglītībā un sportā. Mēs ar gandarījumu un lepnumu atskatāmies uz šogad paveikto. Tik daudz pozitīvu un sirsnīgu emociju. Šogad mēs kļuvām par patronu Latvijas Nacionālam simfoniskam orķestrim un tieši orķestra 100-gadēm. Mēs atbalstījām Cēsu pilsētas iniciatīvu kļūt par Latvijas kultūras galvaspilsētu un bijām klātesoši visa gada garumā Cēsu pilsētā. Mēs apceļojām visu Latviju kopā ar prāta vētru un radījām jaunus stāstus. Ar gandarījumu un lielu lepnumu mēs sekojām līdzi mūsu zelta meitenēm, triumfējot pasaules čempionātā pludmales volejbolā. Un gada nogalē mēs aicinām ikvienu kļūt par sargeņģeli kādam bērniņam, pievienojoties labdarības kustībai Eņģeļi par Latviju. Latvijas un Baltijas finanšu tirgi turpina attīstīties un to pievilcība aug ar katru gadu. Mēs to redzam gan pēc mūsu vietējo ieguldītāju un uzņēmēju drosmes pieauguma, gan arī pēc mūsu ārzemju draugu un partneru intereses pieauguma. Gribam pateikties ikvienam, kurš ar saviem darbiem un lēmumiem veicina mūsu tirgus izaugsmi. Kopā mēs veidojam tiešām interesantāku, drošāku un aktīvāku ieguldījumu un ekonomisko vidi Latvijā un Baltijā. 2025. gads bija vēsturisks. Obligāciju tirgus sasniedza jaunas virsotnes un mēs esam lepni ar rekordaugsto organizēto darījumu apjomu. Tirgu ienāca jauni un ambiciozi uzņēmumi, kas stiprina Baltijas kapitāla tirgu. Starp tiem arī pirmais pašvaldības uzņēmums Rīgas ūdens, kas emitēja Eiropas zaļās obligācijas. Finanšu pratība ir viens no mūsu attīstības stūrakmeņiem. Šogad veiksmīgi noslēdzām jau 11. kapitāla tirgus akadēmiju, kurā savu zināšanas ir papildinājuši vairāk nekā 400 uzņēmēji. Esam iesaistījušies dažādās finanšu pratības iniciatīvās visā Latvijā un skaidri redzam, arvien vairāk uzņēmēji izvēlas kapitāla tirgu kā savu izaugsmes ceļu. Mūsu klientu panākumi ir mūsu kopīgais sasniegums. Šis gads mums apliecināja, ka izaugsme rodas tur, kur ir drosme rīkoties. Mūsu virza komandas ambīcijas un klientu uzticēšanās. Kas pārtop darbos ar reālu ietekmi. Mēs zinām, ka neaugam vieni. Paldies mūsu klientiem, partneriem, darbiniekiem un finanšu nozares profesionāļiem par sadarbību. Lai jaunais gads atnes jaunas idejas, kas pārtop panākumos. Laimīgu jauno gadu!